Šodien raidījumā esam cīmūs pie apņēmīgas ģimenes rūbežnieku pogastā, kas 90. Gadu beigās nanūsabēda no izaicinojuma saimnīkot nairosti. Ībēja vienu no pirmajiem, kas Latvijā īveda strausus. Šo gadu laikā saimnīceiba ir pamatīgi paplašinojusies. Liedzos strausim tika audzāt arī citi eksotiski dzīvnieki. Nu, ir tos ūlis varētu iznākt riktīgs pontoks, nu tāda lelo ponna, kur varētu pāēst pīcas ģimenes, moška vēl visi kaimiņi. Bet kam pīder ir te ūla? Strausa. Strausa. Un jums to ūla ir daudz sātā? Nu, viens strausa dēja 30 ūlis gadā. 30? Jā. Jā. Un jūs tā kā ir ilgtermiņā lītojumas vai ne? Nē. Nē. Nu, a jums te ideja par strausim, ko vispār sanāca? Par ko jūs izdomājat strausu? Kam nav visteņu? Nu, teiksim tā, kad mans vecis tēm piena maksā pa 2-3 centīmi, tad viņš izdomāja pārdot govis un pēc tam nopirka strausu. Un tā viss sanāk. Un tas tā kā ir izdevīgāk daļa to, ka, ja? Jā. Tad sanāk, ka jūs esat tie cilvēki, kas šajā pusē, Latgales pusē, kas var teikt ir pīrūbeža, esat izdomājuši nopelnīt naudu arī šeit pat uz vītas nekur nabraucot. Jā. Un jums tas arī izdodās vai ne? Kā nu, padruši neizdodas. Ērika, jā. Cik tu esi to dūlu apēdus? Daudz. Nu, apmēram. Nu, es viena pati nevar apēst. Nav var nemaz apēst, ja? Man nav tik liela kompānija, lai 10 cilvēku savas. Ir tie 10 cilvēki? Jā. Bet tie neizskatās tik liela. Pasver uz manam rūkam, ir tāda... Ir tik liela, jā? Ir tik liela. Es pagūšā sastinī, tikko sastinī, bija uz Kroslovas svētkiem. Sacepu 4 ūlas, teica, momentā pārdušas. Pus pogasta varēja pabarot, jā? Nē, Kroslovas svētkiem bija aizvesti. Jā. Un tu esi tad sanāk tos sātis poša golva? Nā, man sātis golva tad ir tikai kopuls, jā? Jā, viestas. Kas to golva grūza, jā? Jā. Nu, un kā tu poša dūmoji? Tava veira ideja ir cīši loba vai nepārāk? Moši, ka jums vajadzēja 17 gadu atpakaļ palikt pie tam gūvim? Nā, mums jums tādu gūstiņu sacīšu lāti pincēsit. Tā kā mēs pareizi vienu izdarījām, vienkārši tagad tos gūst beidzamos jūnu un likvidēbotu. Jo tikai izdevumi tāpat, varbūt ar strausim nav tik liela izdevumi, cik ar gūvim liela izdevumi. Jo ir pinc lāci, asins jūs sagatavoja, barēja pavisā jūs sagatavoja, tas ir cieši turkis. No. Nu, un cik tāds viens strauss sapāt? Nu, zinat, mēs dīnā... Mēnesī cik aizīt tur, jā. No dīnā mēs dūdam apmēram kilogrami 6-7 auzu, vai tikai vesmu vārtu sakot vairāk auzasīt. Viņam labo garšai. Tad zīmē mēs kopus saucējam 5000 stotus stotu katru gadu. Vosarā zoli pļaujam, šī kur ar Maura pļaujam mašīnu, pļaujam zoli un auzas ar dūdam. Soli, mikroelementus bišķi pabiram. Nu, jūs audzējat tikai šitos visus lūpeņus vai jūs arī nosadarbojaties ar kaut kādu citu lauksaimniecību? Nē, mēs visus graudu saucam, tikai priekš saviem lūpiem. Nu, un cik jums ir to hektāru? Cik jūs esat lelitī zemnieki? Kopā es nokap 110 hektāriem pa 3 saimniecībām. Nu, un cik vīgli ir izdzīvot ar to visu šeit? Ja man nebūtu Olga, tad cik neizdzīvotu vīgli. Vārdu sakot, ielīkas visu tūku nupelni, ielīkas visu saimniecībā. Tad var sacēt, ka tev ir sirdslīta un tu te nu, tik daļ to viņu turīs šeit. Nu, es tā kā esmu tepat dzimusi augusi. Jaunu bērnības esi šeit? Nā, šeit es esmu no 70. Rūgoda, taisni rūbežnieko savas pores esmu Ondrupiņas pogastā dzimusi. Nu, nekad nav bijis tāda dūma, ka vajadzētu to visu likt pie malas. Nā, rūkas nav nolaižās. Nu, zini, tev visādi ir. Es, kam mocējos es augstskolā, tā dūmoju, bet vienalga mani vilka uz Latgali. Man bija brīvais diploms, es varu izvēlēties, kur gribēt iet strodot. Bet, nu, es atnošu uz Latgali, tepat es vienu. Te pīcimu, te numēršu.
Nu, tad pastāsti, Ērika, vai te ir taisnība, ka strausim vajag smilšai no zemi, lai varētu golvībās tikšā? Nav visas. Viņi vienkārši no smiltim izvelk orā kādu čilsku, kādu kukaiņieti, kādu sūleņas višu un to, bet nekādu zemi golvu un viņi nepoši. Jā, tas ir viss smilšu. Tad jums aplūkā tur nav nekur smilšu kastis? Ir smilšu kastis. Viņi tie starp citu peldās. Īt ar spornim viņi metla smilti sev virsā, varbūt arī kukaiņus, lai izcenotu, tā arī varbūt. Un, kaut viņi perēja, arī smiltis tīgoja perēja. No, vot Latvijā nav tā, ka baigi slimoja? Nā, viņi neslimoja. Ir pīroduši, jā, pīro klimata? Ir pīroduši, viņam vispār traumas, vailiekoki traumas ir. Traumas vailiekoki. No, jūs varbūt arī tos spolvus kaut ko losit un kaut ko darīt arī? No, spolvus izdovinojumu. Izdovinojumu, visas tos spolvus tiek izdovinot. Tas gan strausot, gan cita putna. Taip, tā ir tāda škirne, paskatīs, kā viņš skaisti īt galvenais. Vai smuko, kā te īša da tam gaļam. A jūs tās ūleņas arī lītojat? Tā nelīt. Ne? Ne. Ir tikai tā prīka pēc jums ir, ja? Suņiešam īdūdam apēc tā. Viņš tāds jums tur palākais zvierums? Jā, ir te tropiešas daži. Te jā, emu tādi smuki. Viņi... Zinu, ko reikia. Viņi gaida, ka viņam zoliet tiek atsītos. Monika, načurp! Načurp! Nu načurp! Nu načurp, Monika! Nu načurp! Nu nāc! Un tā, neesi viss. Jā, jūs arī no tom valstim arī atveda vai jūs arī? Visādi ir. Visādi ir vesti un visādi... Visādos... veidos. Un pirkta nav. Nā, ir pirksus nāt. Jā, tas ir špļaut. Tas neies tuvā. Nā. Viņš sargā, starp citu viņi ļoti labi sargi ir. Ā, Vilu, nu ko jūs darīt? Nekā. Kam viņa vajadzīga? Maisa. Ar sevis, ne? Vajag. Vajag maisa. Vajag nu apstrādāt, vajag, saprotiet. Nav kas uzpērkt. Nu, vēl tur pa mūsu pusi pabraukoja, deķus īmaina tur. Nu, par šito vilnu smēties, viņa taču tik vietēga vilna. Es viņu pavelti nadūšu, lai viņa stūl. 5 kilogramu pie Liepājas, tad pārstrādājot viņa vajagot 5 kilogramus. Vispār pilsētā staigojot pat pie pīsīti, pie ķēdētes, tādas dekoratīvas ķēdētes ar šitiem mozīm staigojot. Tā kā cilvēki ar suņiem, tā ar šitiem sivānam staigojot. Nekas, kas tu vari zināt? Bet viņi tik labi naugt šitos cilkas. Arī tikai prīka pēc jūs. Nu, prīka pēc. Viss tas tā. Īsim mēs tā pie Leonīda. Var just pēc smarda, ka Leonīds. Jā. Nu? Tās ir Kamerūnas kalnu kaziņas. A Leonīds ir vietējais puika. Savs puis. Jā, vietējais. Es teicu, ka iesim pie Leonīda. A viņi atnākuši, skaties, teica, ne, Salcevičam nav līdzīgs, bet tikpat nahaļts. Nav līdzīgs, bet nahaļts tikpat, kā cik Salcevičs. Parādi ciemiņiem, cik viņiem tev zobi lieli, parādi. Jo te? Tu šausmas. Ārprāt, tu tev var arī... Jā, pilnīgi nopietni, viņa nocirs var roku kā nemetas. Te jau tos ir mocēbu stunda. Nu, treiz parodiet, lai bārni zina, ka zūbi jūtīra, kādi zūbi palika ienaķīrai. Tas ir maras pedagonijas. Viņas kengurs, zaķis un stirna vienā. Tā kā biška revuts vēl? Nu, ot vienā, it kā zortē viņi esot. Ir vēl paiem ar divu rūceņiem? Vai, viņi cieši skaisti āt. Ar esi divu kaujās? Jā, paskatīs, jā. Paskatīs, cik viņi skaisti āt. Iedzinu arī pasaspēlēt arī tiem mozīm gurkulāniem. Mozī tik skaisti vien naprūt, cik lielos prūtās. Cik jau uz gadus ir tu visu darīt? Nu, kaut kur 17 gadi.
sākot ar strausim un tad pakopeniski uz priekšu, uz priekšu. Tad par katru gadu noklāt kaut kas jauns? Kaut kas jauns, kaut kas. Uzreiz? Sovārdoksi kaut kas jauns. 17 gadu atpakaļ uzreiz jau nebija uzreiz. Nā. Tikai jau Oskars jūs jums tos tie strausi bija sākumā. Tad cilvēki brauc nokas vēl, ku vēl var parūģēt, ku vēl var. Nu, līdz ar to tā par biškē. Tāds mazs minizolārs. Nu, jā. Lasēts tika kolekcija cīši daudzos vītos. Jā. Man nepazīst, lai tam? Nē, mozī nav tik saprūtuši vēl. Vēl mocās mozī. Nairostā saimniekošanā īsaistīta visa ģimene. Vecākais dēls nosadarbojās ar trušaudzēšanu. Kur mēs esam, Gunti? Mēs? Trušfermā? Latgalē? Un kas tas ir par... Kas tas tāds ir? Trušvēt. Jā, daudz es zinu, jā. Ļoti, ļoti. Un itis sīna ruļa sarideļ to viss ir, jā. Tieši. Cik jūs daudz jūs izbarojat? Tik daudz vajag barības, lai varētu pabarot itu grandiozu skaita truša? Kā kur reizi, jo brīžiem viņai ir daudz, brīžiem mazāk. Nu, bet pārsvarā sienas viņiem ir kā pamatbarība. Viņi pat graudus mazāk ēt nekā sienu. Un cik jums daudz jau ir truša šeit, itamā vītā? Pašlaik virs 200. Virs 200. Un jūs ar tu pelnīt kaut ko, vai tas ir tikai jūs prīks audzēt ļoti daudz trušu? Nu, mums kā bioloģiskā truša audzētava mēs pārdodam tieši gaļu. Mums ir certificēta kautuve, tāpēc mēs audzējam pārsvarā arī gaļu trušu škirnes. Ko uzsver Guntis? Zemnieku saimniecības prioritāte ir saimniekot dobai draudzīgi. Dēļ to vairoku godu garumā uzjēmēja sevi sauc par eko saimniekim. Kas tas tāds ir, Gunti? Kas tie par skaitļiem rindeņos? Viens aiz otru, vēl kaut kādi burtiņi? Ko tas nozīmē? Nu šeit tiek aprakstīta informācija par trusi. Piemēram, reku, šeit mēdz tiek rakstīts tēvs truša, zemāk arī uzreiz gads. Kad trusis dotais ir piedzimis un arī vakcinēšanas gads. Piemēram, reku 16. Gadā jau šogad ir novakcinēts trusis. Tālāk tiek rakstīti reku trusis, ar kuru tika sapārots tēviņa numurs un arī datums. Mm-hmm. Nu, un tas viss ir kam vajadzīgs? Lai pareizi saprognozēt, kad būs dzemdības trusim, un trusim tiek ieliekts arī tēva numurs. Cik tam puišam ir godu? Cik ir vats ir? Jau būs gadiņš, bet auga, protams, ļoti lēna, jo bioloģiski un nedrīkst izmantot nekādu dopingu. Un tad sanāk, tam puišam ir visas privilēģijas. Viss ir atstots tā kā vaisla? Tieši tā. Jām būs daudz dāmu, vai ne? Ļoti. Galvenais, lai tik nebūtu radinieki. Jo? Nu, par ko nevar būt radinīgi? Par ko nevar jo ielaist mosu vai tanti? Viņi bērni var slikti izaugt. Var vispār neizaugt, mazi apsprākt. Mm-hmm. Un visādas arī slimības var sākties, kas ir, nu, kā un cilvēkiem var teikt, saistītas. Tad tas ir svarīgi jūs tā kā šķirot. Jā, lai būtu, nebūtu radinieki. Cik godus jau audzēji trušas? Kopš 2007. Un tu vēl joprojām jūs ēdi vai neēdi vairs? Jā, pavisam atēdos. Bet kur ir garšīgāki? Rižu spolvu vai braunu spolvu? Ko tev tur likās? Kur gaļas vairāk, tas garšīgāks. A nav žēl tādu nūkaut pūkainu trusīti? Vai tu esi no tiem, kas saka, ja cevka būtu pūkaina, tad cevka arī būtu žēl nūkaut pareizi? Jā. Kas ir jūsu klienti? Kur jūs to ko realizējat? Mēs gaļu realizējam uz pieteikumu pārsvarā, bet arī tiek vestas uz bioloģiskiem veikaliem, ekoloģiskajiem veikaliem, kur bieži vien iepērk tieši cilvēki ar maziem bērniem, jo trušu gaļa ir veselīga un pie tam kā arī ekoloģiski tīra tiek audzēti pie mums. Nu nav tā, ka tie ir tāda baigo ekstra? Vai es ko mirstīgais varu atsaļauties to gaļu? Jūs saka, ka vecūs laikos tādu gaļu ēda tikai kungi un mausdīnos arī, jo kilograms truša gaļas ir ļoti dārga šobrīd.
kā jums ir, nu, kā jums pašiem liekas, tu var tāds, kā es ieejot veikalā, atceļauties un lītot uzturā? Nu, parastā veikalā, protams, nenopirksi trušu gaļu, jo, kā jau teicu, ja veikalā, tad bioloģiskajos veikalos var nopirkt. Un, protams, viņi arī tās cenas uzgriež vairāk nekā iepērk. Gunti, daļ ko tāda izvēle? Daļ ko tu esi palicis šeit, Pīrūbežā? Daļ ko tu neesi Rīgā un nesamācījis par kādu juristu vai par politiķi kādu? Vai tas nav gadījumā, tas tā kā, nu, labāk, prestižāk mūsdienā? Daļ ko tu esi šeit? Nu, pirmkārt, ieņemt vērā, ka to visu uzsāka mani vecāki un nāksies kādu dienu to visu pārņemt. Bet, nu, runājot par tiem pašiem ekonomistiem, jā, es mācos. Bet ne ekonomika. Es IT speciālists. Un tu esi apmierināts ar to? Tu esi apmierināts ar savu nokūtni šeit? Nē, es nepārdzīvoju. Man ir mazākais brālis, kas šo te visu var nodarboties. Skaidrs. Nu, a jums tī truši daudz prosa tā kā no jums spāka un līdzekļu? Vai tas ir ļoti ejošs pasākums? Nu, par spāku. Nu, kā tur? Nu, kas jums zāli pļauj? Pabarot, padzirdīt, nu, piepļaut zāli. Ar izskapti? Jā. Ar izskapti? Ar izskapti. Leidzās neierastai dzīvnieku audzēšanai, saimnīkim ir neparasts hobijs – pīdelēšanās rikšātoja zirgu sacensībos. Labdien, draugi! Kā jūs sauc? Padīs, Virģīnija, Reprīz Grant un Rukie Lil. Par ko tādi vārdīm ir? Par ko nav tur, piemēram, Drīdzis vai tur Abava? No Reku Virģīnija vietējā, Padīs vietēs. O, ar visiem pirkstim. Tāpēc, ka šitas Reprīz Grants ir... Jā. Tīrškirnes rikšotājs ir jābūt skanīgam vārdam, skaistam. Rukie Lil ir Igaunijas, no Igaunijas atvesta hipodroma, un tāpēc viņa reku nelien, viņa nav radusi no bērnības, ka cilvēki gar viņiem stipri. Viņa atnāk apēt savu tiesu un aiziet. Un Rukie Lil ir no Igauņu valodas tulkojumā Rudzupuķe. Viņa ir Amerikas tīrškirnes rikšotājs. Šitais ir Latgales rikšotājs. Šitais ir poļski koņik. Poļu zirgs, saula zirgs. A kas ir rikšotāji? Tu visu laiku saki rikšotājs. Kas rikšotājs ir tas zirgs, kurš skrien divričos. Pa skreiceļu un tikai rikšiem. Ar divriči kas ir? Divriču var redzēt, tas ir ar diviem ritiņiem, tāda neliela aprīkojums raktijā. Itī zirdziņi tev jau sen ir? No 11. Gada, bet es vispār nodarbojos ar rikšotājiem no bērnības. Pēc tam nebija zirgu un kolhoza laikos sāku ar rikšotājiem. Un daļ kā tu to dari? Tas ir hobijs. Tev patiek zirdziņi? Jā. Iesaistu visus savus mājiniekus. Vispār sākām 11. Gadā zirgus nopirkām vecus mierīgus, lai varētu bērnus vairāk piesaistīt, jo bērniem arī patīk un labprāt jāi, bet nu, pagaidām ir kāreiz nomainījies sastāvs, šitie divi vēl ir drusku pa jaunu, lai bērniem vizināties. Tā kā pārsvarā ir nodarbojamies ar Rukie Lil, kā mēs saucam Lilu, piedalījumies rikšotāja sacensībās. Tu arī braukoji pa sacensībām? Jā. Ir arī kādas Gudelgotas vītis? Jā, ir, bet nu, nav mums īpaši lielas Gudelgas, bet nu, tomēr galvenais piedalīšanās. A, kas ar jums rikšoja? Es. Tu esi tu kā apgūvis kaut kur to visu? Nē, tas nebija. Jā, jā, jā. Kolhoza laikos bija tāds vetārs, kurš nodarbojās ar rikšotājiem, un viņš izgāja lielos kursus Maskavas hipodromā,
Un tad vat jauniešus, kas kam patika, kas gribēja, mācīja braukt ar rikšotājiem. Sanāk, ka tu esi jau šeit no bērnības? Un... Es, jā, es esmu vietējā. Un zirdziņus jau var meilēt no bērnības? Jā, no bērnības. Caurām dienām stallī pazudu. No skolas uz stalli. A ko tu jūs sagatavoji priekš tam rikšotāju sacensībām? Cik tas liels darbs ir? Ko jādara arī, Mirja? Nu, liels darbs. Jaunzirgu sākumā ir jāiemāc, lai viņš nebaidītos nenokā. Un pusotra gadu vecumā jau jāsāk viņu provēt pa drusciņai jūgt. Līdz tam tas ir ļoti liels darbs pieredzināt pie visa aprīkojuma. Un lai viņš nebaidītos no aprīkojuma pēc tam vadāšana pa labi pa kreisi iemācīt un tad jau pati jūkšana. Vienmēr tas darbs arī nav viena cilvēka darbs. Diviem, trijiem ir jāpalīdz, lai tiešām nenotiktu nekāda nelēme un galvenais zirgs nenobītos. Jaunzirgs, jo ja jau nobīsies vienreiz, tad jau būs ļoti grūti viņu iemācīt. Nu, un kas ir tas lielākais darbs no tiem visiem? Iejaukšana vai Nē, kas? Pati braukšana, jo treniņš sastāda ar visu iejaukšanu un nu, pilnīgi viss iejaukšana, izjaukšana apmēram 2 stundas. Mēs braucam pa ceļu. Mums ir sataisīts skrējceļš, kur trenējam sākumā pa vienam zirgam, pēc tam sazvanamies, braucam pa divi, lai zirgs saprastu, ka viņam ir jāapdzen. Un vispār rikšotājiem ir ģenētiski iekšās, ka viņam ir jābūt pirmajam. Pat vedot no lauka vai pārvedot uz lauku, rikšotāji cenšas kaut drusku soli priekšā citiem iziet. A, ir tas tāds teicīns, ka dāvinātam zirgam zūbūs nesaverās. Jā. Ar ko tas ir saistīts? Ar vecumu. Ar vecumu? Da. Un tad sanāk, ka zirga vecumu var pēc zūbim pārcīt? Jā, jā. I arī varbūt arī tu, cik ir vasals, arī to ir? Nē, nē, nē. Nu, ir slimības, bet maz. Tad saistītas ar zobiem ir slimības zirgiem, ka viņi nevar sakošļāt barību, bet pārsvarā, ka tas ir vecums. Tad... Jā, poģi. Poģi. Zinu, jo. Jo, tu labs. Dagaru nanukūs? Nē. Tik ne pirmo dienu jau kopā. Šitai nevar bāzt tā degunu. Ar šitam var, viņš ir maigs. Un puikas ir daudz maigāki. Nekā meitenes. Meitenes, nu, to jēs tajā dzīvē? Nu, jā. Jo arī saka, ka daudz reiz ir vieglāk braukt ar ērzeli nekā ar ķēvi. Kaut gan ērzelim ir savas intereses, bet ķēvē katru dienu ir kaut kas sava. Jā. Un ļoti grūti ir toties kastrēties zirgi ir... Kāds jau viņš ir, tāds ir, viņam jau nebūs katru dienu kaut kāds garastāvokļa maiņa vai vēl kaut kādas viņam izmaiņas raksturām. Stāsti, ka zirgi esot tādi kā cilvēks, ka viss tīvākais dzīvnieks cilvēkam, ka vislabāk cilvēks saprot, vai te ir taisnība? Ļoti gudri, ļoti labi saprot visu. Uzbļau. Jā. Tā jau uzreiz skatās, kas ne tā. Jau mēs esam šeit iedzīvojušies un saknes lēduši. Un jau nevaram iedomāties aizbraukt kaut kur citur. Bet nu, tas ir ļoti grūts moments, ka mēs esam ļoti tālu no lielām pilsētām. Jo realizēšana, visa produkcijas realizēšana... aizņem ļoti lielu patēriņu līdzekļu. Tas ir mīnus, bet arī labi, ka daba ir skaista. Tad var sacīt, ka jūs ir tāda saujiem cilvēku šeit jūtaties labi. Jums nemaz nevajag to lielu masu, to pilsātas brūzmu, kas visur ir apkārt. Jūs te pati jūtaties, cik jūs ir, tik jūs jūtaties labi. Jā, mēs uz pilsētu aizbraucot, atgriežoties, vīrs saka, jē, cik grūti ir pilsētā dzīvot, nevarētu.
Jo tā drosma cilvēku un visi kaut kur skrien visu laiku. A šite šeit tas ir pats mērenā, jā, jā, jā. Mērenā ritmā. Nu, īstenībā jūs esat tāda kā Latvijas seja. Jā, palielam. Iebraucot jā. No tī, kas iebrauc Baltkrievijas, Baltkrievijas jā, jā. Vai no citām valstīm braucot šeit cauri, jī pirmī, ko ierauga jūs. Un pēc jums gan jau kas prīš arī, kādi ir tī latvīši. Nu jā, laikam. Nu cenšamies uzkopt, lai būtu skaisti, lai būtu arī apstrādāti lauki vien visi. Ir ne tikai mēs nodarbojamies ar lielie tā saucamie zemnieki. Tie, tāds zeme ir riktīgi jau apstrādāta, reti, kur ir krūme aizauguša. Mēs cīnāmies, saprotiet, pa to, ka mūsu identitāte ir tālā nepazūta. Nu, mēs, nu, faktiski, godīgi runājot visam, ko varam, to rodam. Ir ne tikai vat, te rūbežniekus, ir Pīdrujā, Indrā, cīši daudz teikt darīts, lai tieši latviskums, lai, tā, patriotisms, lai viņš būtu. Nu, visi daļa dvēselis. Visi daļa dvēselis, jā. Saimnīkot pīrūbežā, tas ir liels izaicinājums. Šodien mēs varējām porlīcinoties, ka rūbežnieku pogosts nav Latvijas nūmali, kur beidzos Latvija. Bet gan ūtrodok, rūbežnieki ir vīta, kur sokos mūsu valsts, mūsu Latgale, mūsu Latvija.